Nu ko, pastīsimies. Kurā maziņiem staigā. Milīgi maziņi jau viņi nav. Saprat, ka tuvojās. Tā kā atpūtiņa beigusies, viss tur baigi cepās. Tiem gejiem piderāsiem, ko jūs pa viņiem cepaties? A tie, kas tur zinieties, sāk braukt virsū, ja man teikt, tu neko nezini, tu neko nesaproti. Jā. Jūs pamuļķi esat, jūs aizstāvāt šitos te, ja jūs tiešām tik to aizdara ar haipa vai... Man nav saprotams. Jā, tā kā beidzat šito muļķi laist. Jā, ja tu neesi... Zilējs, vai vēl kaut kāds šitāds brīnums, nestājies viņa pusē. Jo, tad es saprotu, cik es saprotu, ka tu neatbalsti ģimenes vērtības. Kaut kā tā.